Re, viss ēters ir te! Savukārt Bauskas novadā no nākamā gada ar paaugstinātu nekustamā īpašuma nodokli 1,5% no kadastrālās vērtības apliks mājokļus, kuros nav deklarēta neviena persona. Izņēmums būs dārza mājas un vasarnīcas līdz 40 kvadrātmetriem un eksploatācijā nenodotas ēkas. Šāds lēmums pieņems tāpēc, ka pieprasījums pēc dzīvokļiem ir, bet deklarēto personu skaits nepalielinās. Paaugstināt nekustamā īpašuma nodokļa likme 1,5% apmērā no kadastrālās vērtības mājokļiem, kuros nav deklarēta neviena persona, Bauskas pusē līdz šim bijusi tikai Iecavas novadā. Pēc teritoriālās reformas pieņemts lēmums, ka šādi noteikumi attieksies uz visu jauno Bauskas novadu, tostarp arī uz tukšajiem dzīvokļiem pagastos. Mazajos ciemos jau tas minimāli ietekmē to visu, teiksim, kaut kur tālāk vai pierobežā. Ir lielākā problēma ir Ieceva un Bauska, kur tiešām šāda problēma pastāv. Un kā jūs zināt, šie tiesu izpildītāji, kas izsludina šos dzīvokļus izsolē, tātad tur lielāko daļu pārpērk pārpērcēji, kas laiž iekšā īmniekus. Nu, tad vai nu viņi maksā, vai nu viņi ļauj kādam cilvēkam deklarēties, vismaz mums kaut kāda daļiņa atnāks arī uz pašvaldību, arī valsts budžetā. Valsts budžets vairāk varētu saņemt arī no privātpersonu izīrētiem dzīvokļiem, kur nereti nevēloties maksāt nodokļus, izīrēšanas faktu nereģistrē un īrniekiem deklarēties mājokli neatļauj. Cik mājokļu, kuros neviens nav deklarēts novadā, ir pašvaldībā neatklāj, tomēr tie esot vairāki simti. Nevienu no uzrunātajiem baušķiniekiem jaunās izmaiņas tieši gan neskaršot, tomēr viņu prāt šis neesot īstais brīdis mēģināt ieviest kārtību īres tirgu. Cik mēs varam maksāt? Mēs jau neesam no gumijas tie cilvēki. Mums tikai pa visu ko un katru dienu kaut ko izdomā. Jaunā novada sestošajos noteikumos pārņemt arī līdzinējā rundās novada pieredze, kur atlaida 50% apmērā tika piešķirta zemē līdz 3 hektāriem. Tātad mēs šos noteikumus apvienojām visā jaunajā Bauskas novadā. Paaugstināta likme tur, kur nav deklarēts par dzīvokļiem, tas ir par mājokļiem. Plus, ja viņš ir deklarēts, viņam vēl 50% atlaida, bet ne no mājokļa, bet no zemes īpašuma. Tiek prognozēts, ka no paaugstinātā nekustamā īpašuma nodokļa pašvaldības ieņēmumu varētu palielināties par 200 000 eiro. Savukārt atvieglojumos par zemi summa samazināsies. Tādējādi finansiāls iegūms pašvaldībai nebūtu, bet palielinātos deklarēto iedzīvotāju skaits, kas nav mazsvarīgs dažādos Eiropas Savienības projektos un, protams, pašvaldību vēlēšanās. Cīņa par deklarēto iedzīvotāju skaitu izmantojot paaugstināto nekustamā īpašuma nodokli pirmās aizsāk Rīga un toreizējais Cernikavas novads, lai gan dažkārt mēģinot saņemt visas atlaides vienas ģimenes locekļi tika piedeklarēti dažādās pašvaldībās, iegūms esot bijis. Nu, kaut kādi 2000 mums piedeklarējās pa tiem gadiem. Nu, vienkārši mēs ar to ļoti sakārtojām šo deklarēšanos sistēmu novadā. Tie, kas te dzīvo, tie arī te piedeklarējās. Tā, tas ir tas galvenais iegūms. Šo praksi no Cernikavas, lai gan ar nelielām korekcijām, pārņems arī jaunais Ādažu novads. Sandra Lietāne, Andris Pāns, RTV.